ceļotāji, kas pa lietājumu no lielu vējāju vētri ir atnākuši. Es jau ieliku sociālos tīklos jau filmiņu un uzrakstīju tādu virsrakstu, lai ar kādu vēju pūš, visi pūš mums pāri. Šodien mums ir tāda īpaša bagāta izstādes atklāšana. Aiz manis runās vairāk cilvēki, ka kāds liels un ražens darbs ir ielikts šīs izstādes atvēršanā. Tātad pirmo reizi mēs esam sadūšojušies uz tik krāšņām rudens krāsām. Biedrības namā līdz šim nav bijušas ne Asters, ne Dālijas, ne Mārtiņpuķes, un mēs visi zinām, ka tās ir pašas krāšņākās krāsas, ka rudens ir tas bagātais vīrs, kas šo krāsu paleti veido vislielāko, jo pēc rudens un pēc krāsu virpuļiem un pēc visa tā šarma un smaržām, rūgtām rudens smaržām pienāk diemžēl ziemu. Un tad mums ilgi ir jāgaida pirmās neaizmirstulītes un pirmās tulpes, bet šodien biedrības namā ir lielā rudens ziedu balle. Ziedu balle šī tapa ļoti ilgi, ļoti grūti. Es jautāšu arī, jums pastāstīs kultūras darba menedžera Iveta Jēkabsone, jo izrādās, ka ir ļoti daudz Latvijā zināms selekcionāri, kas ir veidojuši Dāliju šķirnes. Latvijā ir tāda, no 20. 30. Gadiem ir tāda biedrība kā dārzkopības biržkopības biedrība. Ja agrāk, 30. Gados, šeit bija puķu sekcija, tad tagad ir atsevišķi Dāliju sekcija. Un Dāliju sekcija ir zināma daudzās Eiropas valstīs, tādēļ, ka Latvijā ir daudz selekcionāru. Latvijā radītās šķirnes ir ar ļoti skaistiem nosaukumiem. Ir zvaigznīte, ir ave sol, ir acis, ir ziemeļblāzma un kādas tikai šķirnes nav. Es pakuvu digitālā telpā iepazīties ar to, ka visskaistākā un visatzītākā šķirne, vispieprasītākā, ko audzē, ir rundāli. Ja? Es pareizi saku. Jā, es nedrīkst kļūdīties, jo mums arī šodien ir tālu ziemiņu no Rīgas selekcionāri un kolekcionāri Helga Anzone un kolekcionārs tepat no Liepājas novada Ivars Ziemels, ja? Imants Ziemels. Es došu vārdu Ivetai, lai Iveta pastāsta, kā viņa neapjuka, kā viņa orientējās un kā viņa aicināja šos daudzos Latvijas kolekcionārus un selekcionārus pirmo reizi viesoties Liepājā. Vispirms teikšu to, ka man ir patiesi prieks, ka mēs pēdējo izstādi, kas noslēdz vasaras ciklu, šī skaistā ziedu izstādes, ir tik krāsaina un bagātīga, kā jūs redzat, un rudens no mums atvedās tik skaisti. Bet par šo pašu sākumu, protams, nebija viegli, jo pirmā izstāde ir maistā. Un vispirms es sāku to, ka es iepazinos, kurš ir tas pats galvenais cilvēks, Aivars Baronīšs. Zvanīju, runāju ar viņu, stāstīju mūsu sapni par Dāliju izstādi. Mēs vēlētos šādu izstādi uz rīkot. Un tad, kad mēs jau ar viņu izrunājām tās nianses, viņš ļoti atzinīgi steicās un priecājās, ka Liepājā būs šādi izstādi. Un tālāk, ja mēs skatījāmies šos laikus, un jāsaka, tos laikus, ko mēs bijām noskatījuši arī Rīgā, tad viena dēļ iepriekš uzrīkoja skaistā Dāla izstādi, un tā kā ļoti liels, liela vēlēšās bildēs, tā kā no Rīgas puses, no selekcionāriem un kolekcionāriem, tad es zvanīju un uzrunāju īpaši, zvanīju Helgas Antāns Lūdzei, jautāja, kā to iespēja atbraukt, un man ir liels prieks, ka viņi tik atsaucīgi un pretī nākoši un lielisks sadarbība izveidojusies. Paldies, Helga! Tad es arī uzrunāju Sijā Kruberī, pašnieks māju un Revalda Preikšus, kuriem arī ir ilstoši liela pieredze, 15 gadu pieredze Dāliju audzēšanā, un es noteikti, ka došu vārdu Helga, tad jau arī par viņiem noteikti, jo šo to pastāstīs. Un arī viņi prieks šī cilvēka neatteica un teica, tā, mēs dosim ziedus, ja jūs varat atbraukt
un šos vietas attiestos Liepājas pusi. Un tāpēc tagad liels, liels prieks, ka šis tāpēc ir piepildījies un viņi mums ir dažuši. Jā, tātad viņi dažas 100 šķirnes, bet šajā izstādē kopumā mums ir mazliet pār 200 šķirnēm. Tas ir, domāju, ļoti pasveicam. Tāpēc paldies arī viņiem. Un vēl man jāsaka ir tā, viena vēlēšanās uzaicināt Rītu Zaļo, jo viņai ir arī ļoti daudz un ļoti atzīmīgi startē ar izstādēm arī ārpus Latvijas. Bet, diemžēl, tieši šodien viņai ir jābrauc uz Parīzi, lai arī atkal saņemt kārtējo atzīmības rakstu, un viņa nevarēja ierasties. Un, jā, un tad no mūsu puses, jā, pats domākais kaimiņš, Imants Zīmels, ar kur mums arī jau ir izveidojusies sadarbība Gladiona izstāžu rīkošanā, kas piedalījies arī Gladionā, un tagad piedāvēja arī dāvis. Un noteikti es aicināšu jūs tagad lakus, lai jūs varētu mazliet vairāk pastāstīt par šo izstādi par ziediem, no jūsu dārziem. Nāciet, jūs kā jau bija.